Re, viss ēters ir te! Kaut arī oficiāli pasākumi nebija atļauti, daudz cilvēku šodien devās uz uzvaras parku Rīgā, lai noliktu ziedus. Tādējādi atnākušie atzīmēja Krievijā svinēto uzvaras dienu, lai gan Latvijā otrā pasaules kara beigas tiek pieminētas 8. maijā. Kopumā Latvijā policija par dažādiem pārkāpumiem uzvaras parkā līdz 3:00 bija aizturējusi 5 personas. 3 no tām par Georga Lentītes lietošanu. Plašāk stāsta Māris Klūga. Lai pie piemnekļa nenotiktu pulcēšanās, cilvēku plūsmu uzvaras parkā regulē ievērojams skaits policistu. Ziedu sanākušie nodeva Rīgas domas piesaistītiem darbiniekiem, kas tos tālāk nolika pieminekļa pakājē. Pašvaldībā norāda, ka šāda kārtība ļaujot nolikšanu labāk kontrolēt. Tā kā militāro agresiju slavinošie simboli publiskā vidē šogad ir aizliegti, apmeklētājiem nebija ierasto Georga lentīšu. Dažiem policisti lika aizliegto atribūtiku noņemt. Latvijas televīzija novēroja vienu gadījumu, kad vīrietis lentīti atteicās novilkt un tādēļ tika aizturēts. Vēl policijas prasībām pretojās kāds cits vīrietis, kurš atskaņoja krievu mūziku un atteicās atklāt savu identitāti. Sakara ar to, ka jūs pārkāpat Es neesmu neko pārkāpt. Esat gan. Kopumā būtisku starpgadījums Latvijas televīzija nemanīja. Policija mudināja cilvēkus neuzkavēties un pēc ziedu nolikšanas doties tālāk pa konkrētiem maršrutiem. Ik pa laikam gan bija arī kāds agresīvāk noskaņots apmeklētājs, piemēram vīrietis, kurš slavēja Putinu un par to saņēma arī dažu apkārtējo atbalstu. Imu vienalga! Latvijas televīzijas uzrunātie apmeklētāji uzsvēra, ka ieradušies, lai pieminētu otrajā pasaules karā kritušos radiniekus. Jautāti par attieksmi pret Krievijas uzsākto karu pret Ukrainu, pārsvarā atbildes bija, ka atbalsta mieru, nevis karu, vai arī viedokli nepauda. Tas ir mans domas. Neteiksiet, jā. Vai tad drīkst stāstīt? Vai tad mums ir demokrātija? Vairāk apmeklētāji bija arī neizpratnē, kāpēc Krievijas agresijas pret Ukrainu dēļ pasākumi ir oficiāli aizliegt un ziedu nolikšana tiek stingri uzraudzīta. Tas karš un šī brīža karš tās ir divas atšķirīgas lietas. Tos nekādā gadījumā nedrīkst jaukt. Man varbūt jā, tos pasākumus varbūt nevajag tādu. Bet nu, labi, tiešām man ļoti prieks, ka mums tā valsts atļāva atnākt. Jā, protams, gribētu jau... lai noņem šitos visus ierobežojumus. Ja nojauks šo pieminekli, mēs vienalga nāksim. Sašutuma sociālajos tīklos izsauc iestāžu lēmums aiz policijas žoga pārcelt laukumā izvietoto foto izstāda ar ainām no kara Ukrainā. Līdz ar to apmeklētājiem stendus bija vieglāk ignorēt, savukārt bilžu aprakstu izlasīt nebija iespējams. Policija atbild, ka izstāda pārvietota drošības apsvērumu dēļ. Par dažādiem pārkāpumiem līdz 15:00 uzvaras parkā policija bija aizturējusi 5 personas. Māris Klūgainis Kupčs, Latvijas televīzija.